Dažas dabas parādības, kuras tik tiešām var novērot. Gan šorīt, gan arī vakar dažviet veidojās migla. Šī fotogrāfija ir uzņemta vakar. Tā ir tā saucamā baltā, jeb miglas varavīksne. Princips, kā tā veidojas, ir ļoti līdzīgs, bet vienīgi krāsas saplūstot veido vienu vienotu krāsu, proti balto krāsu. Biežāk šī dabas parādība tiek novērota kalnainos apvidos, jo ir nepieciešams visai spilgts gaismas daudzums un tāpat arī mitrumam ir jābūt pietiekamam, lai šāda te baltā jeb miglas varavīksne veidotos. Bet vakar dažviet tātad šādi skaisti dabas skati tika notverti un iemūžināti. Par laikapstākļiem kādi gaidāmi šodien, tad šorīt Latvijā mākoņu ir nedaudz vairāk, dažviet Kurzemē un arī Vidzemes ziemeļu rietumos nedaudz līst, tomēr daudzies ar mākoņiem uzspīd arī saule. Šobrīd gaisa temperatūra no 11-13 grādiem valsts austrumos līdz 13-17 un dažviet pat 18 grādiem piekrastē. Dienā, dienas pirmajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un daudzviet ir gaidāmas lietus. Stiprākas pērkona lietusgāzes ir gaidāmas dienas otrajā pusē un tās skars visai plašu valsts teritoriju. Negaisa laikā pastiprināsies arī vējš. Diena nedaudz vēsāka būs valsts rietumos, kur gaisa temperatūra 22-23 grādi, valsts centrālajā daļā līdz 25 grādiem. Valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no 23 līdz 25, vietām Latgalē līdz 26-27 grādiem. Rīgā rīts lielākoties saulains, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un arī Rīgā pēcpusdienā ir gaidāmas lietus, tāpat atsevišķas pilsētas daļas var skart pērkona negaiss. Šobrīd pilsētas centrā gaisa temperatūra sasniegusi 16-18 grādus, dienā tā paaugstināsies līdz 22-25 grādiem, bet nokrišņiem bagāts laiks ir gaidāms šajās brīvdienās gan sestdien, gan svētdien, turklāt dažviet arī spēcīgas pērkona lietusgāzes.